Re, viss ēters ir te! Vērīgākie jau iespējams pamanījuši vizuālos jauninājumus avotu un to šķērsojošajās ielās. Ja redzat šādu uzlīmi, pavisam droši, esat nokļuvis pie kāda no festivāla Rīgas fotomēnesis publiskās izstādes dzīve pēc Covid eksponātiem. Viena no 14 izstādes māksliniecēm ir igauniete Kertu Rannula. Viņa arī dzene ir vienīgā ārvalstu māksliniece, kura festivālā piedalās klātienē. Kertu darbs redzams uz Ģertrūdes un Avotu ielas stūra. Festivālā piedalos ar trim dažādiem darbiem, lielākoties tie ir par ceļošanu. Tos iedvesmoja nekad nepieredzēta situācija – totālas izpārdošanas suvenīru veikalos. Es izveidoju tādu kā memoriālu situācijai, kurā mēs tagad esam un izmantoju suvenīrus magnētus. Suvenīri atgādina par ceļojumiem, bet šodienas pasaulē tie ir tādi plastmasas krāmi. Dodoties tālāk pa Avotu ielu virzienā no centra, labajā malā nepamanīts nepaliks tēlnieka Pētera Ķimša darbs Liela veiksme. Tas metaforiski ataino šī brīža situāciju un mākslinieku iedvesmojusi cilvēku dualitāte. Tas, ka cilvēks atdalās divās lielās grupās optimistos un pesimistos, un man liekas, ka tā putna kaka ir tāds labs skaldītājs, kas arī sadala viņus, jo nu, kā simbols labi strādā, jo tā parasti arī ir, kad putns uzkakā virsū vai nu tu tur sagruzies un iespringsti baigi uz to un tur rārdies vai arī pasmijies un tas uz veiksmi. Dažas šķērsielas tālāk acīgākie uz sienas pamanīs Elvīras Blumfeldes fotogrāfiju sēriju, kas veidota kā taro kārtis ar mākslinieces pašportretiem. Šī ir interpretācija par dzīvi gan pandēmijā, gan pēc tās. Sākot ar būšanu vienmēr mājās, ar to, ka vairs negribēsim nekur iet, tā, ar to, ka tā, mums ir tā utopija, ka pēc pandēmijas viss būs perfekti. Kad beigsies, tad gan viss būs superīgi. Un, jā. Gan arī vienkārši kaut kas saistībā ar suņiem, jo visu pandēmiju es biju pārliecināta, kas paņemšu suni, un man liekas, tas bija aktuāls daudziem cilvēkiem. Savukārt piedzīvot Bruklinu, tepat Rīgā Miera ielā, aicina mākslinieks Filips Šmits, bet esplanādē top veltījums Baltkrievu cīņai par savām tiesībām. Šis objekts patiesībā ir tapis sadarbībā ar Baltkrieviem, un arī tas, ko mēs šeit redzēsim, būs fotogrāfijas, kas izstāstīs par to, kas tad oriģinālā bija šis tas pārmaiņu laukums Minskā, kas kļuva par tādu kā viņu neatkarības centiem simbolu. Festivāla programma ir izziņota līdz 4. jūlijam, taču tā ir gana plūstoša un neparedzama. Daudzi no pasākumiem, tostarp ekskursija, paredzēti arī tiešsaistē. Zana Brikmane, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.